Tā, labdien, cienījamie deputāti, sākam Koknes Nova domes 2019. Gada 30. Janvāra domes sēdi. Tātad mums tātad ievēlētiem 15 deputātiem domē dotā brīdī nepiedalās tātad Ivars Māliņš, ja? Vēl kādu brīdi brīvišķi vieta, ko mēs dodamies vietā. Ja? Tā tad mums ir papildus pie sēdes kārtības ir divi jautājumi, 11, 2 un 12. Ja? Vai mēs viņus varam iekļaut darba kārtībā? Nav iedomā. Tad varam nobalsēm notikuši kārt. Tad paldies, pret atturās nav. Tātad paldies. Un tad mums jāapstiprina arī visa darba kārtība līdz 12. Punktam, ja, vai deputātiem ir jautājumi, ja, tad mēs varam apstiprināt, ja, tad balsosim lūdzu par darba kārtību apstiprināšu par, paldies, ja tā atcerās. Tā, un tad mēs sākam ar pirmo darba kārtības jautājumu, tātad par izmaiņām kokas no domas deputātu sastāvā un grozīm komitiju un komisiju sastāvā, tā. Tātad es jums informēju, ja, ka Gitas Rūtiņas vietā, tad nākošais deputāts no partijas vienotības sarakstā Jānis Liepiņš, par ko tātad ir arī vēlēšana komisijas protokols no viens, kurai noteikts, ka nākošais deputāts no partijas vienotība Jānis Liepiņš. Un tad pamatojoties uz domas vēlēšanu likuma 43. Pantu, tātad... Jā, tad no partijas vienotība, tad tāds Jānis Liepiņš ir personas kodi, jā? Kur? Jā, balsot mums par to. Sveicam Jāni Liepiņu. Pasniedzam viņam arī deputāta nozīmi. Daudz enerģijas un lasīt daudz dokumentus. Tā, labi. Un tad mēs ejam tālāk. Un tātad mums ir Jāņa Liepiņa lūgums, tātad ievēlēt viņu tātad domas finanšu un attīstības komitejā, kā arī kultūras, sabiedrisko lietu un sporta. Arī kultūras komitejā, jā. Nav deputātiem iebildi, vai jautājumi. Nav jautājumi. Nu, tad gan tad mēs... Jā, pareizi, un tad arī Jānis būs arī šajā balgojuma komitejā, piešķiršanas komisijas loceklis, jā, tad jau ar šī gada 30. Janvāra. Tad mēs varam nobalsot ar šo apstiprināt, jā, lūdzu balsojumu par šo par. Paldies, pret atturās nav, tā, paldies, tā. Tā, labi, varam iet tālāk. Tātad nākošais jautājums. Otrais, tātad mums ir pa 2018. Gada pašvaldības budžeta izpildi. Jautājums skatījām tātad apvienotajā finansu attīstības izglītības sporta un sabiedrisko lietu komitejā. Tātad ziņoja mums ekonomisti Inetes Kruģe. Tātad šeit mums ir arī, jums ir priekšā arī visa informācija. Tātad, visus šeit neziņosim vēl. Ja ir deputātiem vēl jautājumi, Inetai, vai man tad lūdzu? Ja jautājumu nav, tad un debatāt neviens nevēlas, tad mēs šo informāciju pieņemam zināšanai, tātad par šo izpildu un balsojumu lūdzu par šo par. Paldies, bet atkurās nav. Tātad 14. Tā, tad tālāk jautājums ir trešais, tātad pašvaldības budžetu 2019. Gadam, tad jautājumu arī mēs skatījām apvienotajā komitejas sēdē. Protams, jā, ka šis šogad ir tāds, saldabīgs gads ar to, ka nav valsts budžets pieņemts un kaut kad viņš varētu būt labākā gadījumā kaut kad marta beigās aprīļa sākumā, tāpēc ir daudz nezināmo, kas attiecās tiešām uz pašvaldību, bet, lai mēs varētu darboties, lai mēs varētu strādāt, lai mēs varētu tad,
saprast arī, teiksim, izmaksām, organizēt iepirkumus par, par, par šiem vajadzīgiem darbiem, kas mums ir jādara. Nu, tad, tad mēs arī, arī nu, vārdsakot, esam sagatavojuši šādi. Vakar, vakar bija arī Finanšu attīstības komitejas sēde LPS, kur arī, jā, kur arī zināmā mērā arī Finanšu ministrijas pārstāvi teica, ka nu, droši vien, kad pašvaldībām vēl būs. Pēc tam gada laikā nevienu reizi vien varbūt jāgroza vēl budžets nu, attiecībā, nu, kā tad. Nu, cerēsim, ka viņš, teiksim, tā kā no mūsu puses, jo, jo mums šeit ir, varbūt, šogad tā priekšrocība, kad ir, nu, vienā lielā daļā, kas ir šis, teiksim, pārdotais augošais mežs, kas ir, un otra daļa, kas ir, mēs atgūstam iepriekš ieguldīto naudu, un tad, varbūt, tas īpatsvars, kas ir, nu, rēķināts, nu, ko, ko Finanšu ministrija rēķinājusi, tajos nav tik liels, bet, nu, arī cerēsim, ka tas arī paliks, šī aprēķina paliks tā kā negrozīt, jo, saprat arī vakar, ka Kariņa kungs teica, un, un arī Finanšu ministrs teica, ka, nu, droši vien kaut kādu kardinālu grozījumu nebūs, tikai, nu, nu, ka visām vajadzībām vēl finansējums nav atrasts, nu, tad droši vien, ka vēl risinās, nu, cerēsim, ka tas mūs, nu, ļoti daudz neietekmēs. Nu, es saku, šajā gadījumā, nu, varbūt ir tas, tas vislielākais nezināmais, kas ir, teiksim, par šiem valsts kredītiem, kad valsts kasē, ja, kad, ja, nu, ja mums, teiksim, kādām šiem ceļiem uz skolas zālē, ja mums, nu, finansējums nepietiek, tad, tad, nu, dotā brīdī tā, ka valsts kasē, nu, tas, tas kredīts, nu, nav iespējams paņemt, jo, jo tas ir kopīgā paketē, viss, teiksim, tie, Es, tie kreditēšanās noteikumi ir valsts budžeti, jo tur ir, teiksim, saistīts attiecībā uz to, ka, nu, kāds ir kāds līdzfinansējums, jo to, ko mēs esam tā kā pirms tam ņēmuši, principā ir bijis gandrīz, nu, teiksim, nu, 100%, nu, cik mums vajadzība vai vajag mēs paņemam. Nu, tā gāja runas par to, ka, ka to zināmā mērā ierobežos, varbūt arī, arī tādā, tādā saistībā to, ka, nu, tā kā, nu, iet runas par šo novadu reformu, tad, nu, tad pašvaldības teiks, nu, tad ņemam visus kredītus pēc kāds un daram visus darbus, nu, lai tad to ierobežu. Nu, sliktākais varētu būt variants 50-50, nu, varbūt tad ir 25% līdzfinansējums, vai, nu, labākais gadījums ir tikai, ja viss paliek kā bija, nu, teiksim, 100% ir kādai vajadzīgi, nu, šiem prioritāriem pasākumiem, ja, tad mēs varam, nu, paņemt. Tā ir pareizina, neko es neparedzu, ne? Nē, nu, mēs, mēs paredzam sliktāko gadījumu, nu, tā, lai ir tomēr, nu, ja, jo, jo tad, ja, ja tā nebūs, nu, būs, man jau ir iespēja, tad kaut kādas resursas mēs vēl varēsim, varbūt, teiksim, izmantot arī kaut kādām citām vajadzībām. Nu, tā, tas, tas, ir, tas ir lielos vilcienos, jo, nu, par finanses komitēju mēs izgājām, šeit ir arī tā statistika visa, kas ir dažādos, dažādos griezumos tā, ka, nu, varbūt tad jautājumi deputātiem. Viss skaits, viss esam izrunājuši, Tad ir mums lēmījušā daļa 1., 2., 3. un 4. punkts, un tad aicinu balsot, lai tu šī par. Paldies, tad viss ir par. Labi, strādāsim, tad skatīsimies, kas ir labi, paldies. Tālāk, mums 4. jautājums par amatu vietām un darba algām pašvaldībām. Tās iestādās. Tā, tad jautājumu arī mēs skatījām finanses attīstību apvienotāju komitejas. Ā, vēl viens rakstīja, kad paši vēl varbūt tās, kas nebija komitejā skatīts, tad atnāca, atnāca vēl informācija par to, ka māsām ārsta palīgiem felšēriem vecmātiem vienam laborantiem, un kas ir šeit, jā, tad ir, ir teiksim, izmaiņas, izmaiņas, varbūt dažas iestādes to zināja, dažas nezināja, dažas jau uzreiz iekļaujušas, un dažām nācās šeit vēl piegrozīt, piegrozīt klātas, ir tā tad ir vidusskolā medmāsa, un, un arī Gundega medmāsa, un arī Dzeguzīte, kad ārsta paliks un medmāsa, ja? Nu, pārējās šīs tā, tā paliek kā ir, un, nu, Ko lūdzu? Viņa esot jau tāpēc, tā bet, nu, labi, to vēl visi pat redzēsē. Nu, labi, to var arī pēc tam, to pēc tam arī var skatīt. Es domāju, ka varbūt mēs vēl arī, ja algu jautājumu atalgumu jautājumu atgriezīsimies arī, kad būs valsts budžets pieņemts, varbūt tomēr
varbūt runā, mēs varēsim skatīt un rēķināt kaut kā, nu, vēl kaut kādas palielinājumas, ja mums būs tāda iespēja, ja, kaut kādu procentu. Ja. Tas droši vien būs, kad apgādinājums. Jā. Jā, bet nu, tagad tad mēs iesim pēc kārtas, kas jau mums ir pēc kārtas. Tas numerācijas, tā, lai mums nebūtu vienkārši konflikti. Tātad mums, vai mēs sākam jautājumu par lielu atlūdu? Es tur paskatījos, tā kā bāriņu tiesām mēs pieliekam 100 eiro apmērā, un sociālā mēs pieliekam 50 eiro apmērā, tāpēc mēs tā kā neliekām vienādi. Tas bija diskusijā tieši ar šiem darbiniekiem, jā, pēc tam varbūt mums attiecīgi būs jāskatās, jā, nu. Es tā kā ierosinātu, ka tas darbs diezgan līdzīgs, ko mēs dara. Diezgan negatīvu tādu pietātu klāt, un es ierosinātu, ka būtu, ka tomēr vienādi arī sociāla dienas padītāji, tas 100 eiro pieeja. Tagad jūs tā pārējā vadītāja fona, viņa ir tālga tiešām ir diezgan maz. Tur, zināmā mērā, ar bārinties, kas arī bija saistīts, tāpēc, ka tur nu, kā būs paaugstinātas prasības pēc izglītību. Ja, tad, mēs skatīsimies nākošajos mēnešos, tas iet runa par, nu, teiksim, tur būs vajadzīgs maģistrs, ja? Izglītības. Un tāpēc bija, jo, teiksim, sociālam darbiniekam ir, nu, šeit, nu, vēl par šīm maģistra lietām vēl neiet runa, ja? Bet, nu, teiksim, tāpēc, ka bārintiesai bija, ka tiešām šīs izglītības latiņa jaunā likumā būs tik augsta, ka, nu, arī tāpēc arī tās, varbūt, tās tā vienošanās bija tāda, ja? Par sociālo dienestu, tas varbūt pat šajā gadījumā bija tas, nu, tā kā mūsu, no mūsu puses tas skatījums, varbūt tas nebija tik daudz, kad viņi uz to vispār bija ierunājušies. Ja, bet redzot tiešām arī, ka gandrīz šeit pat sociālo darbinieku štatu nevar nokomplektēt. Es domāju, nu, varbūt tās mēs tagad, ja mēs vienalga atgriežamies aprīlī pie tā, tad mēs tagad skatāmies to kontekstā visu, jo, teiksim, tā kā visos aprēķinos tas ir aizgājis, lai mēs tā kā, mēs ko grozam, tad mēs grozam komitejas sēdēs. Jo arī, nu, teiksim, aprēķinās tas ir ierēķināts viss, bet, nu, es domāju, ka kaut kāda aprīļa mēnesī, ja būs valsts budžets, tad, teiksim, es kā arī teicu, pie procentiem kopumā un arī, varbūt, arī par to sociālajiem darbiniekiem. Jā, jo šeit arī vēl iet runa nav īsti skaidrs, teiksim, par šo sociālajiem darbiniekiem, nu, bija par darbu ar bērniem, bija piemaksa, teiksim, no valsts. Un tagad, zinām, neskaidrība radās par to, ka, nu, kāds budžets nav, tad tur kaut kur viņš ir vai nav, un tur būs, jo es ceru, ka būs budžets arī, nu, tas tikai tā vēl nāks klāt. To. Nu, droši vien pie šā jautājumā arī atgriezīsimies, bet, nu, tagad varbūt tas tad aicināt, nu, kā ir sagatavots, kas, teiksim, aprēķi mums ir tā. Pēdēj, lūdzu. Kāpēc tur tādu starp, nu, parom, teiksim, medmāsām vienā ir iestādē, kur 730, es saprotu tā, otrā ir 821, trešajā ir 629, it kā visas medmāsas. Nē, tur ir tā, pamats ir 714, jā. Un tad par katru nostrādāto gadu liekās vēl klāt tātad šī summa. Dzeguzītē man informēja, ka viņiem tikai tagad sākuši strādāt novembrī, ka viņiem tātad par nostrādāto laiku. Nu, nepienākās viņiem ir tikai šī pamatsumma. Tālāk skola, es saprotu, ka ir pielikusi minimālos 2%, Gundegi ir pielikusi, tātad tur es arī vēstulījums pieliku klāt, ir pielikusi maksimālo 20. Bet tā minimālā ir 714, tā ir 629. Bet tur tad... Bārts saka, tur ir tā, ir noteikta minimālā algas, un tie procenti ir obligāti. Viņi nav tā, gribu maksāja, gribu nemaksāja, bet tur ir vienkārši noteikta no cik līdz, cik, piemēram, manā konkrētajā skolas gadījumā bija no 2% līdz 14%, ko drīkst piemaksāt, ja atļauj budžets. Bet tas ir klāt pie 714? Jā, tas ir klāt pie 714. Bet es te nesaprotu, ka ir 629. Kāpēc? Es to nezinu, kāpēc, es to cipu. Nu, tikai tāpēc es, jā, es man tur nav šaut par tiem procentiem. Nē, tur ir kaut kāda, redzat, ir 714 un 4. Ir 629. Tātad paskatāmies, kas ir 4. Tur ir tātad... Nu, es nezinu, kāpēc ir dzeguzīti ielikusi, nu, no tās šī te ceturtās daļas, nu, ir tā,
Viņam tā trešā daļa būtu arī 714, tur ir masieris, ergoterapeita asistents, fizioterapeita asistents. Nu, es nemāku pateikt. Nē, nu jā, tad domāju, ka viņai diezgan smags darbs tur ir tie vērtie cilvēki. Mēs, cik sēdā, es nezinu, nevienu tieši šo skatījuši, viņa būs. Nu, es tikai par šo jautājumu. Kāpēc ir tas nav 714? Mēs varēsim, atgriezties kādā no sēdēm nākošām un izskatīt tos kopumā, teiksim, tiem jautājumiem. Jo šos katra iestādē ir sagatavojies, mums nav pamata mainīt to uz vienu pusi vai uz otru. Nu, tā man direktori. Jo to sagatavoja tiešām direktori informācija, ja katrs iestāds vadītājs, ja, viņš rēķināja pēc tiem, kas viņiem attiecās, tad noteikti, kas viņiem attiecās. Varbūt tiešām ir, mēs viņus šādi atstājam, un ja ir, teiksim, nu, ja ir kaut kas tur tiešām kļūda, vai kaut kas nav pareitināts, nu, it kā trešais vajadzēja būt, nu, viņi ceturto ielikās. Nākošā mēnesī komentēs sēdēs prasam, lai precizēja, un tad arī veiksim izmantīt. Šajā gadījumā tiešām, ko šeit iestādās, bija devušas informācijas, tā arī būtu. Tā, labi, tad mēs varam tad pāriet jau pie šiem pielikumiem, tātad mums ir pirmais pielikums, tas ir administrācija, vai ir jautājumi deputātiem? Jautājumi, ja nav, tad mēs varam balsot. Lūdzu, kurš ir, nu, tad apstāvam, jā, kurš ir par, tad skaitam, tātad visi par atskaitot, es nepiedaļus, viņus nepiedalās balsojumā. Labi, paldies. Tālāk, otrais pielikums, tātad grāmatvedības un finanšu nodaļa, tātad vai jautājumi deputātiem? Jautājumi nav, tad mēs varam arī balsot. Lūdzu, dažu balsojumu, kurš ir par. Tātad, paldies, visi parādā, Edgars Mikāls nepiedalās balsojumā. Paldies. Tālāk, trešais pielikums, turismu un sabiedrisko attiecību nodeļa, vai jautājumu deputātiem? Nav, tad mēs varam balsot, balsam, kurš ir par. Tā, paldies, bet atturās nav. Paldies. Tālāk, ceturtais pielikums, attīstības nodeļa, tātad deputātiem ir jautājumi. Tātad nav jautājumi, tad mēs varam balsot lūdzu, kurš ir par. Paldies, bet atturās nav, Edgars Mikāls nepiedalās balsojumā. Paldies. Tālāk, sestais pielikums sociālais dienas, nu jā, atcīm, tad šeit mēs vēl atgriezīsimies pie, šeit mēs atgriezīsimies, ko pa kādā sociālā komitejā noteikti vēlreiz izrunāsim par šim atalgojumu jautājumiem. Piektais pielikums, jā, dzimstarīgs nodaļa, jā, tā vai jautājumi, bet tā tam nav, tad varam balstot mūsu, kurš ir par. Paldies, bet tā tur esmu. Tālāk, sociālais dienas, nu jau kā teicu, tur nākošās sēdēs atgriezīsimies, vēl izrunāsim, bet tad šiem jautājumiem, ja vajadzētu no jautājumu, tad varam balstot mūsu, kurš ir par. Paldies, bet tur turās nav. Paldies. Tālāk ir bāriņtiesa. Jā, jau kā minēja, soli šeit izmaiņas jau. Un tad vai deputātiem vēl ir jautājumi. Tad mēs varam balsot, apstādināt lūdzu, kurš ir par. Paldies, bet tur turās nav. Tas septītais pielikums bija. Tālāk, astotais pielikums pašvaldības policija. Tā vai deputātiem jautājumi. Nav jautājumi. Tu varam atbalstīt balsot, kurš lūdzu ir par. Paldies, bet tur turās nav. Tālāk, devītais pielikums Kokmes pagasta komunālā nodaļa, tā vai deputātiem jautājumi. Nav, tu varam balsot, kurš ir par. Paldies, bet atturās nav. Tālāk, desmitais, ja? Kokmes pagasta biblioteka. Tā, vai deputātiem jautājumi. Nav jautājumi, tu mēs varam atbalstīt balsot, kurš ir par. Paldies, bet atturās nav. Mēs taču dzīvīt un dažu darbinieku, kurā tad bija tā vēl. Ir komunālās. Jā. Jā, pakams. Jā, tieši tā. Tas bija tad 10. 11. Tātad kultūras namas, 11. pielikums, tā vai deputātiem ir jautājumi. No jautājumi, jā, tad varam atbalstīt balsojumu. Šeši par. Paldies, bet atturās nav. Paldies. 12.
12. Ilmāra Gaiša Kokmes vidusskolotāja deputātiem jautājumi. Nav jautājumi. Varam atbalstīt balsojumos. Super. Paldies. Pēc atturās nav. Un Māris Rembergs un Valdis Silovs nepiedalās balsojumā. Tālāk. 13. Pielikums. Tātad arī Ilmāra Gaiša Kokmes vidusskola. Jā, tātad. Pedagogiskie darbinieki un metodiskās apvienības. Tā vai deputātiem jautājumi? Nav, jā, tad varam balsot, apskatām lūdzu par. Paldies, pret atturās nav, balsojumā nepiedalās. Jā, jūs visi nepiedalās. Tātad Aigars Kalniņš, Dāvis Kalniņš, Valdis Silovs, Henris Ločmanis un Mārs Rembergs. Paldies! Tālāk, 14. pielikums, 14. pielikums, tātad Kokmes mūzikas skola, tā, vai ir jautājumi deputāti, nav, tad varam balsot lūdzu, kurš ir tā, paldies, bet atcerās nav, paldies. Tālāk, 15. pielikums, Kokmes es novada pirmskolas izglītības iestādi Gundega, tātad vai jautājumi deputāti, nav, tad varam balsot, kurš ir tā lūdzu. Paldies, pret atturās nav. Paldies. 16. pielikums, tātad Bebru pagasta pārvalde un tās struktūrvienības, lai deputātiem ir jautājumi. Nav jautājumi, tad varam balsot, apskatījumās lūdzu par. Paldies, pret atturās nav. Tālāk, 17. pielikums, tātad Bebru pamatskola. Vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi, tad varam apstiprināt balsot par šo par. Paldies, bet atturās. Paldies. Tālāk, 18. pielikums Bebru pagasta pirmskolas izglītības iestāde Bitīte. Tā vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi, tad varam atbalstīt balsot par šo par. Paldies, bet atturās nav. Un Valdis Silovs nepiedalās balsot. Un Jānis Mīzīts arī. Jānis Mīzīts arī nepiedalās. Tālāk 19. ir šī pagasta pārvalde. Vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi. Varam atbalstīt balsojumu kuršu par. Paldies, bet atturās nav. Paldies. 20. pielikums ir šī pagasta pārvaldes komunālā nodaļa. Vai deputātiem ir jautājumi? Nav, tad varam atbalstīt, kurš ir par. Paldies, bet atcerās nav. Paldies. Tālāk, Pērses sākums skola, 21. pielikums. Tā vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi, tad varam atbalstīt balsot. Kurš ir par. Paldies, bet atcerās nav. Valdes Silovs nepiedalās balsojumā. 22. pielikums Kokmes es internātu pamatskola attīstības centrs. Tā vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi, tad varam balsot, atbalstīt, kurš pat. Paldies, bet atturās nav jautājums. Paldies. Tālāk, 23. pielikums, ģimenes atbalsta centrs Zēdzīte, vai deputātiem ir jautājumi. Nav jautājumi, tad balsot, kurš pat. Paldies, bet atturās nav, un Rihards Kalkas, un tad jau atbalstījumā. Paldies. 24. pielikums, tātad Kokmes sporta centrs, tātad vai jautājumi deputātiem, nav jautājumi, jā, tad varam atbalstīt balsojumu lūdzu kuši par. Paldies, bet atbalstīt nav, un Aigars Kalniņš un Dāvis Kalniņš nepiedalās balsojumā. Paldies. Paldies, tātad šodienas jautājumi esam beiguši, jā, paldies. Tālāk 5. pa stundu likmi, tātad šeit, kas mums mainās, šorīt mainās, tātad vidējā alga, ja, 926 eiro, tāpēc tad ir notiek pārēķins, tātad viss, kas attiecas tātad deputātiem, komisiju priekšsēdētājiem, domas deputātiem, un arī nu, priekšsēdētāja vietniekam, kad viņš aizvieto domas priekšsēdētājiem. Tas viss pēc likuma, un šis apdeikums viss ir apdeikināts, tāpēc jūs redzat, vai deputātiem ir jautājumi?
nav jautājumu. Tad mēs nosakam šādas stundu likums attiecīgi. Viens, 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 divi, viens, trīs, viens, četri, viens, pieci. Jā, šeit piemērs ir, jā? Jā, tad tas, kas likumā. Tad aicinu balsot, balsot nodukuši. Paldies, pret autorās. Paldies. Paldies tā. Tālāk, tad domas darba plānu 2019. Gadam, nu tā, tad arī mēs jautājumu skatījām komitejās, jā, tad darba plāns arī līdzīgi kā pagājuši, bet acīm redzot, varbūt arī mums vēl šeit būs, arī iekļausim šos jautājumus, ko mēs arī runājām, nu, varbūt mēs vēl viņus neierakstam, bet atstājām, kad, nu, kad, jā, kad būs valsts budžets pieņems, tad arī attiecīgi uz dēstību mēs varēsim vēl skatīt saistībā ar budžeta lietām, kas ir gan šiem atalgojumiem un teiksim, projektu apstiprināšanā mums pārējā. Tā, vajag vēl ir deputātiem jautājumi, nav jautājumi. Tā mēs varam tātad apstiprināt šo darba plānu. Kurš ir par? Paldies, bet atturās nav. Paldies. Tālāk, tad par sociālā budžeta izlietojumu. Septītais, jā, jautājumu mēs skatījām sociālā lietu komitejā, un, nu, jo šeit arī visa informācija ir priekšās, nu, sociālā dienas vadītāji mēs palaidām uz darbu, lai tomēr nav jākavēja laiks, jo, teiksim, informācija mums ir gan komitejas priekšsādētājiem, teiksim, gan man, teiksim, kādiem ir jautājumi, bet, nu, šeit viss ir redzams, teiksim, kā tas budžets, kurās pozīcijās, kas ir vairāk tērējies, kas ir mazāk tērējies, bet kopumā viņš tomēr nav pārsniedzis prognozēt, lai būtu mainījies pa pozīcijām, kuras varbūt tērēs vairāk, kuras tērēs mazāk. Jā, varbūt jā, vairāk aiziet uz pansionātiem, jā, ko darīs tā dzīve, jā, un tur varbūt tās, varbūt, kaut kādas izmēras. Vai deputātiem vēl ir jautājumi? Nav jautājumi. Tad mēs šeit informāciju pieņemam zināšanai, balsosim nodokušas. Paldies, bet atturās nav, jā, paldies. Tālāk 8.1. Par kokas novada attīstības programmas 2020. un 2027. Gadam, tad izstrādes uzsākšana. Tātad mums arī... Nu jā, mēs arī skatījām komentiju sēdē, tātad šī visa procedūra, kas ir, jā, jo mums līdz 20. Gadam ir attīstības programma, kas mums ir tagad, mums tātad viņa ir, ja viņas jaunās ir jāstrādā, jāpilnveido, jāatrod, teiksim, kāda mums šeit būs virzdiena, kā mēs darbosimies, jā, un tad šeit ir tā, jau tas rāmis, tā tad mēs darbosimies, jā, un tā tad mums jāuzsāk šī procedūra, jā. Tā vai deputātiem ir jautājumi, mēs varam arī atbalstīt, jā, un klausosim, kurš pat. Paldies, pret atturās, jā, paldies. Pirmāk, padomās, kurā grupā pēc tam jā, pārāk. Jā, to jūs tā varat izlasīt, paskatīties, jā. Kā tad mēs liksim, lai to darbūt grupas arī režīgi strādāt un apspēt tās jomas visus, ko mēs skatītos, ko mēs darītu. Tālāk 8.2. Meditācijas sadala kokas no izglītības iestādēm. Jā, tad šī nauda, kas tātad nāks no izglītības ministrijas pedagogu algām, tad jautājumu mēs skatījām, tad finans un attīstības komitejas sēdē. Jā, vai deputātiem ir jautājumi, atiecīgos šo meditāciju, ne? Nav jautājumi, jā? Tad lemjošā daļa mums ir 1., 2., 3. un 4. punkts, tad aiztiecam balsot mums, kurš ir pat. Sāgam balsot. Jā, paldies, pret atturās nav. Paldies. Tā, tālāk. 9.1. Nekustāmo jautājumu risināšanu, tāds, 9.1.1. par nekustāmā īpašanu nosaukumu piešķiršanu. Lemjošā daļa ir, nu, ja jautājums arī visi šie jautājumi tika skatīti finans un attīstības komitejas sēdē, tātad lemjošā daļa mums ir tātad 2.1. Tātad lemjošā daļa 2.1. vai deputātiem ir jautājumi? Nav. Tik tas jau, tāds, nu, par nekustamo jautājumu risināšanu. Tas, nu, īpašumu. Tur vajadzētu, jā, kaut ko pieredzēšanu. Jā, īpašumu. Jā, precizējumu, jā. Paldies, tad tiešām. Par īpašumiem, jā. Labi, tad
lemjošā daļa 2-1, tātad. Šeit nosaukums, kādus ir numari, ja vai nav, vai deputātiem ir vēl jautājumi, nav, tad varam apstiprināt, tad lemjošā daļa 2-1, un 3 tātad balsam nūt, taču ir tad. Paldies, bet atturās nav. Paldies. Tālāk 9-1-2, īpašuma sadalīšana, nosaukuma piešķiršana un lietošanas mērķina noteikšana. Tātad lemjošā daļa 2-1, 2-2 un 2-3. Vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi, ja? Tad mēs varam atbalstīt balsojumu, mēs pušu tad. Paldies, bet atturās nav. Paldies. Tālāk ir tālāk jautājums 9-1-3, nekustamā īpašumas sadalīšana, nosaukuma piešķiršana un lietošanas mērķina noteikšana. Tātad lemjošā daļa mums ir 2-1, 2-2, 2-3 un 2-4. Tātad, vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi, ja? Tad mēs varam balsot un atbalstīt. Kurš ir par? Paldies, bet atturās nav. Paldies. Tālāk 9-1-4, zemes ierīcības projekta apstiprināšana. Tātad šeit lemjošā daļa ir 2-1, 2-2, 2-3, 2-4 un 3. Tā. Vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi, kas varam atbalstot lūdzu par šitā. Paldies, bet tā, ka mēs nav 9-1-5, tad es došu pārvadīt. Lūdzu. 9-1-5 par nekustamā īpašanā sadalīšana, nosaukuma piešķiršana, lietošanas mērķa noteikšana. Un šeit ir sagatavoti 5 punkti. Otrais, pirmais līdz otrais, piektais, un es aicinu balsot apstiprināt, kas ir par. Es nepiedalos. Paldies. Pretī atveras nav, un Kaimis Līmis nepiedalās balsojumā. Kaimis Līmis, paldies. Tālāk tātad mums jautājums 9-1-6 par adrešu maiņu. Tātad lemjošā daļa mums ir 2-1, 2-2 un 3. Vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi, ja? Mums varam atbalstīt. Tad mēs varam atbalstīt balsojumu lūdzu, kurš ir par? Paldies, pret atkurās nav. Paldies. Tālāk 9-1-7, nekustamā īpašuma pilslietas zemes atsevināšana. Un šeit lemjošā daļa tātad ir 2-1, 2-2 un 3. Ja deputātiem jautājumi? Jā, jautājums lūdzu. Šeit te ir, bet nav izskolā jābūt. Labi, tad es aicinu balsot, ja vairs jautājumu nav lūdzu, kurš ir par. Paldies, bet paldies, jā. Tātad viens atturās, jā? Labi, Jāni, paldies. Tālāk 9-1-8, ka nekustamā īpašana Mendeles 3 stūri zemes atsevināšana. Es saku, tas jautājums līdzīgs, jā? Lemjošā daļa šeit ir 2-1, 2-2 un 3, ja? Tātad, jā, pārdot, jā. Vai ir jautājumi, tad varam? Nav jautājumi, ja? Tad varam arī balsot, tātad pārdot tā lūdzu, kurš ir par. Paldies, bet atturās nav. Paldies. Šeit pārdot. Jūri, pārdot. Ko lūdus, kāds līdz no pasaules? Es arī atradu. Jānis Miezīts atradu. Es esmu gaišu. Jā, jā. Tā, labi. Iesim šeit tālāk. Desmitais jautājums. Tātad
10.1 par īres līgumu pagarināšanu. Tātad dzīvokļu komisijas jautājums, tātad šeit ir pagarināt īres līgumus, tātad ar divām personām, vai deputātiem ir jautājumi dzīvokļu komisijai? Nav jautājumi, ja? Tad mēs varam pagarināt, ja? Labi, tad balsosim mums ir tā. Paldies, pretu atturās. No, paldies. Tālāk 10.2 par īres tiesībām divām personām. Nu jā, šeit ir tiešām, šeit jūs atceraties, bija nelaime mums grēks. Ja? Mēs arī tā meklējām risinājumu, kur cilvēkus izvietot, tātad cilvēki tiek šeit izvietoti. Un šajā vietā tātad dzīvo, nu, tad mums ir... Jāizīrē tur oficiāli, ja šo, teiksim, adresam šiem personam, vai deputātiem ir jautājumi, nav jautājumi, tad mēs varam balsot, lūdzu balsojumu, kurš ir par, paldies, pret atkurās nav, Henrik Ošmas izgāja, telpas, tā, labi, paldies, tālāk 10.3 par īres tiesībām personai, arī divo komisijas jautājums, tātad redz ir divo krimi, mazgadīgi bērni un komisijas lēmums, tātad izīrēt šai personai, tātad dzīvokli. Vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi, tad varam atbalstīt, lai jau šādēļ ir 1, 2, 3, tātad jābūt paši par. Paldies, pret atturās nav. Tālāk 10.4. Tātad par pieņemtā lēmuma atcelšanu, tātad arī dzīvokļu komisijas lēmums, tātad... Pagājušajā sēdē bija tur maiņas lēmums, bet nu atriektās un tur nācās atcelšanu. Tātad tas lēmums, kas bija mums ir atcelts, un tad jūs meklējat citu risinājumu, jā? Labi, tātad šeit mums jāatcelš šis lēmums. Tātad deputātiem ir vēl jautājumi, jā, tad mēs tātad lēmjošu daļu, pirmais un otrais komisijas lūdzu, kurš ir par. Paldies, pret atturēsim. Paldies. Tā, un tad vēl tātad divi sociālās komitejas jautājumi. Tātad 11.1. Tātad par ilgstošas sociālās aprūpes pakalpojumu piešķiršanu un samaksušas, jo tika skatīts sociālā komitejā. Jūs, nu, jūs redzat personu un šo pašvaldības līdzmaksājumu summu, tātad vai ir jautājumi deputāti? Nav jautājumi, tad lemjošā daļa mums 1, 1, 1 un 1, 2, ja? Tad balsam, kas ir par. Paldies, pret atkarās. Un tad ir jautājums šis 11.2, ko mēs izrunājām tikko pirms komitejas sēdes, ja tieši tikko ir papildus jautājums ienācis. Arī tad situācija redziet. Ir tāda, un tad šis pašvaldības maksa, arī jūs redzēt, ir cik liela. Tā vai deputātiem ir jautājumi. Nav jautājumi, jā. Tad lemjošā daļa mums ir 1, 1 un 1, 2, un tad esam balsot lūdzu, kurš ir par. Paldies, bet atturās nav. Paldies. Tālāk 12. Tātad par neatgūstamo debitoru parādu izslēgšanu no kultnes novas grāmatvedības uzskaitas. Tātad šeit ir saraksts, jā. Tur ir precizēts, decembra sēdē bija šis jautājums, bet grāmatvedība ir precizējusi vēl ar nepastamā īpašuma speciālistu, tāpēc to atceļam un šo. Jā, nu šeit ir jākārbūt summās un kaut kur jau precizēts ar Vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi, ja? Tad mums lemjošā daļa pirmais un otrais punkts, tad atcelt un izslēgt, ja? Lūdzu balsam, kurš ir par. Paldies, pret atkurās nav tāds. Līdz ar to, ka šodienas darba kārtība arī smāta. Paldies.